Sveiki! Laipni lūdzam vietnē TIPS.VB3.COM. TIPS platforma ir globāla tīmekļa 3 platforma. Codeison apmaiņa ir Digifinex. Pēc iekļaušanas sarakstā tas pieauga par 1,200,000% no 0,01 dolārs līdz 8,10 dolārs. Un pašlaik tā ir zemākā cena – 0,0001 dolārs. Ko darīt, ja tas pārspēja augstāko cenu tehniskajā analīzē? No $100 līdz $20 miljoni jūs esat brīnumu varonis. Sapņojiet par brīnumu. TIPS platformas diamonēta jau ir atgūta, iegādājoties 99% tirāžas no fonda. Neatgūtais tirdzniecības apjoms ir tikai 1% no kopējā tirdzniecības apjoma. Fonds ir iegādājies visus 99% tirāžas un dod jums iespēju kļūt bagātam. 0,0001 USD ir zemākā cena, kas vairs nevar kristies. Noklikšķiniet tagad, lai detalizēti skatītos videoklipu un redzētu. Vai tas ir īsts? Tā ir īsta. TIPS platforma sniedz jums iespēju kļūt bagātam. Atrodiet ārzemju biržu, iegādājieties diamonētu par zemāko cenu Digifinex biržā. Tu kļūsi bagāts. Mēs esam izveidoti, lai izveidotu globālu SNS sociālo tīklu, lai palīdzētu visiem nabadzīgajiem cilvēkiem Dienvidaustrumāzijā, kuri cieši badu un nevar atļauties apēst pat USD viens dienā. Ja jūs patiešām vēlaties kļūt bagāts, atcerieties manu stāstu. Pirmkārt, padomājiet par diamonētu ar tikai 1% tirāžu par zemāko cenu un sapņojiet par nākotni. Pēc tam iegūstiet otro monētu, kuru var iegūt bez maksas uz dzeramnaudas platformas. Monēta, kas var nopelnīt vairāk nekā diamonēta, ir globālās platformas monēta. Dzeramnaudas monētas var iegūt tikai vienu reizi dienā. Es jums pastāstīšu, kā turēt daudz dzeramnaudu monētu. Diamonēta ir viszemākā cena. Jūs varat turēt daudz dzeramnaudas monētu, iegādājoties daudzumu par ļoti zemu cenu un apmainot to pret dzeramnaudas monētām. TIPS platforma tika izveidota, lai izveidotu globālu SNS sociālo tīklu, lai palīdzētu visiem nabadzīgajiem cilvēkiem Dienvidaustrumāzijā, kuri cieši badu un nevar atļauties apēst pat USD viens dienā. Pēc docom burbuļa visas portālu vietnes katrā valstī, to starp Google, sasniedza milzīgu izaugsmi, taču tās tikai izmantoja naudu, izmantojot daudzus dalībniekus, kas palīdzēja platformai augt un nedalīja peļņu ar daudziem dalībniekiem, kuri veicināja platformas izaugsmi. Desmitiem vēlāk spiediens uz šo platformas uzņēmumu sociālo ētiku ir pieaudzis visā pasaulē, un šeit dzimušais jaunais bizness ir Web3 platforma. TIPS.VB3.COM mērķis ir korporatīvā ētika, kas aug ar visiem dalībniekiem visā pasaulē, kas palīdzēja uzņēmumam augt un dabiski sadala daļu no visas peļņas, kas gūta uzņēmumam augot. Dažādiem dalībniekiem Elona Maska iegūto 200 miljonu Twitter abonentu nākotnes vērtība ir 2500 USD par akciju. Raktu TIPS COM katru nedēļu platformā TIPS. Ja TIPS paplašinās tāpat kā Twitter, jūs katru dienu kļūsit par 2500 USD īpašnieku. Ja TIPS paplašinās tāpat kā TVE, reklāmas ieņēmumi tiek ģenerēti katru dienu, un tā ir jūsu peļņa. Pateicoties tehnoloģiskajai revolūcijai, ik viens pasaulē tagad var drukāt valūtu uz vienas platformas neatkarīgi no valsts. Vai tu tici Dievam? Ir atnākusi pasaule, ko radīs Dievs, kuram tu tici. TIPS platforma ir pasaule, kuru vēlas radīt Dievs, kuram ticat. Vietnes TIPS.VB3.COM pārvaldības filozofija ir radīt pasauli, kurā ik viens pasaules iedzīvotājs var izbēgt no naudas radītajām sāpēm.
kļūt bagātam un dzīvot laimīgu dzīvi. Katru dienu savā tālrunī izlaidiet viens tips monētas ar fototēliem un saglabājiet tās kā aktīvus un sagatavojieties nākotnei, izmantojot TIPS monētas. Cik daudz bitcoins jums ir? Ja jums nav bitcoin, izlaidiet savu valūtu tūlīt vietnē tipsweb 3. com. Mēs esam platforma, kas izveidota, lai radītu pasauli, kurā visi nabadzīgie cilvēki Dienvidaustrumāzijā, Āfrikā un citās pasaules vietās, kuri nevar atļauties 3 ēdienreizes dienā, var dzīvot laimīgi. Persona, kas izveidoja vietni tipsweb 3. com, ir korejietis vārdā Khagwan Seong. Viņš izveidoja tipsweb 3. com, izmantojot savus personīgos līdzekļus un radīja pasauli, kādu Dievs vēlas visā pasaulē. Pasaule, ko Dievs vēlas visā pasaulē, ir mīlestība. Mīlestība var mainīt pasauli. Tā ir arī pasaule, ko vēlas cilvēki, kuri patiesi tic Dievam. Khagwan Seong ir cilvēks ar skaistu sirdi. Viņš radīja vienīgo veidu, kā izvairīties no nabadzības važām. Viņš dod cerību tiem, kuri nevar atbalstīt pat valsts prezidentu vai karali, tiem, kuri nevar paēst bez $1 dienā, un tiem, kas dzīvo teltīs uz ielām. Jo viņiem nav mājas. Vietne tipsweb 3. com piemēro godīgus un taisnīgus noteikumus ikvienam pasaulē. Tas nodrošina vienādas iespējas gan bagātajiem, gan nabadzīgajiem. Tagad jūs varat kļūt bagāts blokķēdes pasaulē. Tipsweb 3. com nākotnē, piemēram, Twitter, Instagram, Telegram un Facebook. Uzņēmuma vērtība pieaugs ar ikviena pasaules iedzīvotāju mīlestību un atbalstu, un jo vairāk dalībnieku būs, jo augstākā būs uzņēmuma vērtība. Pēc tam jūs varat arī gūt ieņēmumus no reklāmas. Piemēram, viņi sagatavojieties jaunai pasaulē vietnē tipsweb 3. com. Drukājiet naudu ar tālruni, padariet to par savu. Web3 pasaule ir platforma, kurā daudzi lietotāji izmanto platformu. Lai palielinātu uzņēmuma vērtību un dalītos peļņā ar lietotājiem, nevis īpašniekiem, kuri izveidojuši uzņēmumu. Kļūt bagātam. I had a little bit of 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 a